tautas dziesmas un dabas saspēle Sāvienas pilskalnu, kurā šobrīd notiek pirmais starptautiskais tradicionālās āra dziedāšanas festivāls, ietērpusi pat tiešām maģiskās noskaņās. Festivāls notiek divas dienas, tā pirmajā dienā aizvadīt simpozijas ar Baltijas valstu un Ukrainas etnomuzikologu un folkloristu lekcijām un meistarklasēm, akcentējot tautu āra dziedāšanas tradīcijas. Melodija un mūzika tautu starpā atšķiras, taču tradīcijas un viņu būtība ir ļoti līdzīgas. Folklore ir tā, kura dzīves straujajā tempā liek piestāt, ļauj dzīvot pašam ar sevi, savā vienkāršībā, bez statusiem. Āra dziesmas ir ļoti dažādas. Ir faktiski visas gadskārtieru dziesmas, darba dziesmas. Cilvēki agrāk pārsvarā uzturējās ārā, viņi strādāja ārā un arī dziedāja. Tāpēc gan melodiskā uzbūve, gan tā skaņveide, viņa tiešām vislabāk skan ārā. Arī īpaši dziedāšanas veids ir jādzied skaļi un skanīgi, lai balss atbalsojas, lai ir atbalsis, lai ir tā komunikācija ar dabu. Festivāls radies kā loģisks turpinājums grupas saucējas projektam par tautas dziesmu ieskaņojumu dabas akustiskajā vidē, kā uzsver folklorista Iveta Tāle, agrāk nebija citu skaņas pastiprinātāju kā vien apkārtējā vide, un prasmīgs dziedātājs spēja izmantot savā labā apkārtējās ainavas akustiskās īpašības, lai balsi tā, ka to dzirdēja kilometriem tālu. Mēs sevi identificējam kā dziedātāju tautu, bet mēs ļoti maz īstenībā iedziļinamies savās dziedāšanas tradīcijās. Mūsu dziedāšana ir tikai puse, ja to neveic dabā, ainavā, ja neizmanto šo dabas akustisko telpu. Jo mums ir daudz tādu dziedājumu, par kuriem mēs nezinām īstenībā, kā viņi ir skanējuši, bet mums ir ļoti daudz dziesmu par dziedāšanu, kuras stāsta, kā tas ir bijis, bet mums ir tikai kaut kādi noši pieraksti. Un, ja mēs neizējam dabā, tad mums godvārds nav nekādas iespējas vairs uzzināt, kā tas ir skanējis. Noslēguma koncertā piedalīsies arī folkloras kopas un muzikanti, kuri spēlēs tradicionāli brīvā dabā bieži spēlētus mūzikas instrumentus – āžragus, tauris, dūdas un bungas. Tā ir ģeniāla ideja – koncerts mežā, kur skaņu veidē iesaistās ezers, kalns un mešs, kur cilvēkiem nav jāsēž uz vietas, viņi var staigāt un baudīt šo skaņu efektu kopumu. Es esmu vienkārši sajūsmā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RET TV.